Šī paciņa ir augsta un pacienti pabrošinās desēšanu. Apbigušai vietai. Ja jums nav šādi pacienti, jums vajadzētu cesēt apbigušo vietu vismaz 10 minūtes ar vēsu. Un atcerieties galvenais tekošu ūdeni. Jo, ja jūs liksiet to roku uz stāvošā ūdenī, piemēram, spainī vai kur, tas ūdens ļoti ātri uzsies. Un viņš sildīs.